Orhideja ir ekskluzīvs Eiropas apakšveļas zīmols, kas radīts Liepājā un kā ģimenes uzņēmums tika izveidots pirms 25 gadiem. Šobrīd Orhideja ir viens no vadošajiem apakšveļas, koriģējošās veļas un peldkustīm ražotājiem Baltijas valstīs, kurš eksportē preces uz tādām Eiropas valstīm kā Francija, Anglija, Austrija, Portugāla, Grieķija un arī uz Krieviju un pat Austrāliju. Mēs nodrošinām ļoti plašu izmēru klāstu, sākot no A līdz H izmēram, un krūts apkārtmēriem sākot no 70 līdz 120 cm. Ražojot orhideju apakšveļu, sadarbojamies tikai ar vadošajiem audumu piegādātājiem Eiropā, kuru klāstā ietilpst franču mežģīnas, itāļu un spāņu audekli, bet augumu koriģējošo apģērbu dizains ir radīts Latvijā. Pievēršam ļoti lielu uzmanību detaļām visos ražošanas posmos, no prototipa līdz uzlaikošanai un gala produktam. To darām, lai nodrošinātu sievietēm zīmolu, kuram viņas var uzticēties. Uzņēmumā ar darbu nodrošinām 150 darbiniekus, kas ikdienu strādā pie tā, lai liktu sievietēm justies īpašām, skaistām un nejustu diskomfortu. Mūsu saražotās produkcijas apjoms mēnesī pārsniedz 55 tūkstošu vienību. Esam atsaucīgi mūsu klientiem, jo spējam izpildīt arī individuālos pasūtījumus. Mēs veltām ļoti lielu darbu, lai nodrošinātu labākos dizaina risinājumus katrai sievietei. Un paturot tos prātā, vēlamies piedāvāt patīkamu pieredzi, izvēloties ideālu apakšveļu katram dzīves gadījumam.